Odzienas muižā lieldienās norisinājās līksmas un jautras svētku svinības, kurās tika apvienotas senlatviešu un mūsdienu tradīcijas. Svētku vadītāji iejutās muižas īpašnieku fon Brimmeru domā un katru pasākuma aktivitāti ieskandināja ar zvanu skaņu, jo dzimtas uzvārds ir atvesināts no vācu valodas vārda Brummen, kas tulkojumā nozīmē dūkt. Salīdzinot ar pagājušā galda lieldienā mums ir tāds pamat aktivitātes, kas ir pašas būtiskākās, piemēram, lieldienu pantāga cepšana, olu konkurss, šūpošanās, jautri danči, jo šis nav pasākums, kurā nākt un pasīvi vērot, šis ir pasākums, kurā piedalīties. Es domāju, ka gadsimtiem ilgi muižas arī ir bijuši ļoti būtiski kultūras centri Latvijas laukos. Lielā vārdā sakot, man patīk. Ir ļoti skaisti, man patīk, kad ir apmeklēts pasākums. Un, ņemot vērā to, ka tas ir bišķiņ tālāk no Pļaviņu novada centra, jā, ir forši, ka cilvēki kaut ko domā un attīstās un uz priekšu viss skaisti notiekās, man patīk. Es domāju ļoti labi. Priekš visa šitā pasākuma ir ļoti jauki. Daudz cilvēku, daudz jaunatnes, ļoti patīkami. Pasākuma laikā Odzienas iedzīvotāji un viesi piedalījās rotaļās, rotāja šūpoles ar dzīpariņiem, jostām un pīlāģu zariem, lai raganas un ļauni gari tajās nešūpotos, kā arī vērtēja, kura no 50 lieldienu izstādes olām ir viskrāšņākā. Esam savu olu paņēmuši, nokrāsojuši gan visneizdevīgāko olu, kura mums neizdevās, bet beigās finālā atinot vaļā bija tīri neko skaisti. Var atklāt noslēpumu, krāsojām spinātos, bet nekas īsti neizdevās. Tas rezultāts nebija tāds, kā gaidījām, bet beigās viņa bija arī ģimenē aptaujājot vislabākā ola, vissmukākā ola. Vienīgi, es nezinu, vai citā darba, bet mēs tā kā liekam ar groziņu, tad, pirms lieldienam iepriekšējā vakarā. Tad no rīta lieldienas acis tur salic saldumus un tad paslēps dārzā vai pagalmā. Jāuzsver, ka gadatirgu pārdošanā pirmo reizi tika piedāvāts Odzienas muižas alus, kura garšu odzēnieši novērtēja atzinīgi. Tumšais alus šķita vairāk, varbūt pēc mana tā baudījuma likās, ka viņam vajadzētu būt bišķi biezākam, bet ir cienītāji, kas tieši tādu vēlās, un tāds viņam arī garšo. Man garšo, es esmu gaišā alus cienītāja un riktīgs apinis, riktīgs rūktumiņš, riktīgi labas biezas putas, man patika. Nākamreiz Odzienas mužā tiks svinēti vasaras saulgrieži, Līgo un Jāņu diena. Ja lieldienās spīd saule, un ja tu tajās lieldienās ēd tās olas, tad arī katra nākamā lieldiena būšot saulaina.